Jaunajā atpūtas vietā iekārtots arī basketbola laukums ar gumijotu segumu. Uzstādīti ārā trenažieri un soliņi. Šajā parkā nodarbes atradīs ne tikai bērni, bet arī pieaugušie. Мы очень рады, очень долго ждали этого открытия. Mēs esam ļoti priecīgi. Ilgi gaidījām šī parka atklāšanu, jo dzīvojam netālu, praktiski 3 soļu attālumā. Priecēja, ka šeit var atpūsties dažādu vecumu bērni kopā ar vecākiem. Visus klātesošos šajā dienā ar priekšnesumu priecēja popgrupa Jūras akmentiņi, bet par labu garastāvokli parūpējās Karlsons. Karlsonam garastāvoklis vienmēr ir pa pirmo zorti. Karlsons ir gatavs jandalēt, figurēt un izāzēt visus, kas vien pagadās pa ceļam. Jaunā atpūtas vieta ir izveidota Ventspilniekiem ļoti ērtā vietā, jo šajā rajonā līdz šim nebija neviena bērnu laukuma. Parks ir iepaticies, viss ir labi, bērniem patīk. Labi, ka tagad mūsu rajonā ir, kur atnākt ar bērniem. Agrāk nācās mērot tālāku ceļu. Esam priecīgi. Kā uzsvēra Ventspils mērs Aivars Lembergs, labiekārtošanas pasākumi šajā vietā vēl nav pabeigti un iespējams tiks īstenots arī otrais etaps. Pēc kāda laika būs skaidrs, ko vēl vajadzētu uzlabot un piebūvēt. Šobrīd, kā stāsta Žāršciem iemītnieki, īpaši aktuāls jautājums ir autostāvvieta. Par autostāvvietu mēs bijām domājuši un to mēs atstājam uz otro kārtu, jo tāds cilvēku pieplūdums kā šodien, tas ir tikai vienu reizi uz atklāšanu, vairāk tik daudz nebūs. Jo te būs individuāli ģimenes atpūtas vieta, bet ja tāda vajadzība būs, mēs, protams, otrajā kārtā to varam realizēt. Es pats šodien noliku mierīgu mašīnu ielas malā un atnācu bez jebkādām problēmām. Tāpat atklāts vēl ir jautājums par parka nosaukumu. Visi 67 ierosinātie varianti ir izvirzīti balsošanai. Aptauja notika internetā un tai bija jānoslēdz atklāšanas dienā. Tomēr pašvaldība nolēma pagarināt balsošanas laiku un uzzināt jaunākās paaudzes viedokli, apjautājot pirmsskolas vecuma bērnus, kuri arī būs vieni no galvenajiem parka apmeklētājiem. Gita Mārtiņsona, Diana Alehnoviča, Andrejs Kulīgins, Kurzemes televīzija. Aiziet!